izvēles, un tā kā mums tuvāk ir aizbraukt līdz Vitebskai vai līdz Viļņai, nekā līdz mūsu galvaspilsētai Rīgai, tad mēs stiprinām robežu, lai mūsu cilvēks nejustos šeit kā pie sienas, bet zinātu, kas notiek turpat skatiena attālumā aiz robežas, lai viņš arī justos drošāks gan informatīvā, gan arī emocionālā veidā. Un, protams, ir tādi projekti, kuri valstī nav prioritāri. Un, ja valsts veido savu varbūt vizītkarti, uzlabojot centrālās pilsētas, galvaspilsētu, tad mēs uzskatām, ka valsts pie robežas sākas, un mēs esam valsts vizītkarti, un līdz ar to pierobežai apvienojot savas intereses, arī tad mēs uzlabojam šo valsts vizītkarti tieši ar pārobežu programmu palīdzību, labiekārtojot vidi un iepriecinot cilvēkus, kas dzīvo šeit pierobežā. Kāpēc tieši tie pārobežu programmu projekti? Mana atbilde ir tāda, ka, laikam, tā jau ir slimība, bez tā jau nevar. Un tā mūsu komanda pa šiem gadiem, un te jau sasniegti rezultāti. Protams, gribas arvien vairāk un visu laiku turpināt. Par nacionālajiem fondiem runājot, varbūt tur ir ne tik sarežģīti, bet tas pārobežu efekts, tie mūsu kopīgie jau maršruti izveidotie, tas tie pieredzes apmaiņas braucieni. Un, kad tu redzi tos pašus turisma uzņēmējus, kad viņi redz, kā strādā, piemēram, turisma uzņēmēji Augštaitijas reģiona vai Vitebskas apgabala. Un tas idejas un tā pieredze, tas ir daudz ko vērts. Protams, ka pie mums arī viss labi tas darbojas, bet pie kaimiņiem var arī daudz ko pamācīties. Lūk, un ņemot vērā, ka mūs apvieno mūsu skaista Daugavas upe, Bella, Belarusi, Latvija un Dvina, tā ir Daugava, tas ir arī kopējais ūdens maršruts. Īstenībā mūsu Bela-Dvina turisma reģions, dēļ tā arī vajag turpināt un neapstāties. Ja sākotnēji mēs tikai dejojām, sportojām, dziedājām, tad šobrīd ir arī rezultāti infrastruktūras objektu uzlabošanā, kas, protams, ir pašvaldību intereses un arī sabiedrības intereses, gan lai uzlabotu pievilcīgu dzīvesvidi šeit pierobežā, gan arī uzlabot drošību dzīvojot šeit. Pats fakts kā tāds, tas, ko mēs ieguvām šī projekta rezultātā, ir vienkārši nenosvarams nekādā veidā materiāli un morāli. Mums tas bija pirmais projekts, līdz ar to tā bija ārkārtīgi liela pieredze visai darba grupai. Man jo īpaši kā projekta vadītājai. Un tas, ko mēs ieguvām, reāli izremontēta šī mazā zāle, iepirkti instrumenti Daugavai orķestrim, sašūti tērpi Svētrai un Pienupītei, ir ārkārtīgi liels iegūms, kas nestāv līdzās tam, ka mēs iztērējam daudz nervu, daudz enerģijas, laika. Tā ka, rezultāts ir vienreizies iegūms, un tas dod tādu impulsu darbībai nākotnē. Manuprāt, ka mums visvairāk palīdzēja no pareizā gala iesākts rakstīt pieteikums projekta, ka mēs tomēr sākām ar mērķiem, ar projekta mērķiem un tikai tad tam pakārtojām aktivitātes un visu nepieciešamo. Tas ir loģiski izplānota loģiskā matrica, kopā ar partneriem kopīgi izplānota loģiskā matrica. Pirmkārt, vai mani tas interesē, vai organizācija šī tēma interesē, vai organizācija vispār kā tāda ir gatava draudzēties, sadarboties pārobežu līmenī, vai organizācijai pietiks tam laika, vai organizācijai pietiks tam resursu.
Nu, un tad jā, ja tēma interesē, tad, un ja organizācija ir gatava, tad jau jāsāk darbu. Noteikti projekta sagatavošana ir jāsāk laicīgi. Jāapzinās projekta tēma, mērķi, vēlami rezultāti. Jāmeklē partneri attiecīgi arī laicīgi. Bet par sevi runājot, man tā nevienmēr izdodas visu sākt laicīgi. Piemēram, kad rakstīju projektu Bela Kuzīnai, bija tā, ka palika 3 nedēļas pie projekta iesniegšanas, un mēs nolēmām rakstīt projektu. Es tā iesaku tā nedarīt. Īstenībā viss jādara laicīgi, jo bija grūti arī tīri fiziski apkopot informāciju no visiem partneriem, budžetu sastādīt. Noteikti vajag lasīt visu saistošo projektu dokumentāciju, vērt vaļā mājaslapu un lasīt vienus un tos pašus ieteikumus kaut vai 5 reizes un 10, jo patiesībā tajos dokumentos, kas ir pieejami, programmas vadlīnijās, kas ir pieejami mājaslapā, ir visas atbildes. Un nevajag baidīties, protams, jautāt gan sekretariātam, gan citiem kolēģiem, kuri ir strādājuši ar projektiem, bet vēl tāds vislielākais ieteikums, tad, kad projekts ir tikko sācies, paņemt to projekta formu, kur patiesībā viss ir uzrakstīts, un kādas 3 reizes tā kārtīgi izlasīt. Atzīmēt kaut kādas vissvarīgākās lietas, bet svarīgākais izlasīt no A līdz Z, lai dabūtu to skatījumu no augšas uz visu projektu. Tad, ja mēs atskatāmies uz projekta realizēšanas laiku, tad var teikt, ka, protams, tas bija liels izaicinājums. Un tā pamata lieta bija tāda, ka pirms projekta realizācijas droši vien maz kas ticēja, ka mums izdosies arī vinnēt šajā projektā un savu ideju realizēt. Es uzreiz teikšu varbūt dažas padomas, kas ir jādara tiem, kas iesāk kādu projektu. Un tā pirmā lieta ir tāda, ka ir jābūt ļoti drosmīgam, uzņēmīgam un idejai, ko jūs piedāvājat, ir jābūt patiešām novatorai. Tādai, kas droši vien nedublē citas jums apkārt esošās. Pirmkārt, es laikam teikšu, ka tas ir cilvēciskais faktors. Tās ir simpātijas, pat kaut kādā partneru meklēšanas fórumā vai tikšanās reizē, kad jau ir patīkami strādāt konkrētu cilvēku. Otrais, protams, ir kaut kādas atsauksmes, subjektīvas, varbūt atsauksmes no citiem, bet, protams, ka ir svarīgi līderim, kurš uzņemās projekta virzību, arī draudzēties pārobežu līmenī ar konkrētiem cilvēkiem. Īstenībā organizācijas nosaukumam pat nav tik liela nozīme, cik ir personiskai tādai attieksmei un sapratnei, lai cilvēki, runājot vienā valodā, saprastu viens otru. Partneru meklēšanas semināru. Un man bija ideja, es aizbraucu uz šo semināru, un bija tā, ka darba grupā, kurā sāka prezentēt savas idejas, pirmais cilvēks, kas piecēlās no Baltkrievijas, pateica, ja ne, teiksim, 100% manu ideju, tad 80% tiešām. Un man bija skaidrs, ka es ar šo cilvēku uzreiz sadarbošos, un patiešām pirmais es varētu teikt, ka tas bija veiksmes stāsts, ja, ka mums paveicās, ka uzreiz es atradu no Baltkrievijas pusi interesētu personu. Mēs iemācījāmies ļoti ciešā kontaktā strādāt ar partneriem. Iemācījāmies saprast, ka katrā partneru valstī ir ļoti atšķirīgas organizatoriskās nianses, kas jāņem vērā. Kaut arī projekts ir visiem viens un uzdevumi ir visiem vieni, tomēr ir ļoti daudz to aspektu, kurus nevar ignorēt, domājot par partneri. Mūsu pilsētas, mūsu kultūras centri savā starpā draudzējas un sadarbojas jau ļoti sen. Un mums nebija bail. Mēs nedomājām varbūt par sīkumiem, par niansēm, par likumdošanu, kas kāda ir Baltkrievijā un Latvijā. Tās ir dažādas lietas, bet tas, ka mēs viens otru pazinām, mūsu kolektīvi savā starpā bija pazīstami, tas bija samērā liels iegūms un atbalsts arī projekta realizācijas laikā. Vai ir pietiekoši zinošs, saprotošs grāmatvedis un arī nākamais projekta vadītājs, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Gan pieredze, gan arī vēlme mācīties un vēlme darboties. Atbildes reakcijas laiks, komunikācijā tas ir ārkārtīgi svarīgi un precizitāte visā.
Varbūt no ieteikuma viedokļa, tad es vienmēr esmu arī par to runājis, kad sākam ar ideju, un ideja nāk nevis tad, kad ir izsludināts projekta konkurss, bet tad, kad ideja ir izlolota, ka tā ir vajadzīga, un kad ir ļoti daudz interesantu, kas grib apvienoties šai idejai. Idejai noteikti jābūt ir pārobežu līmenī, un ja ir pārobežu projekts, tad projektam ir jārisina kāda pārobežu līmeņa problēma, lai atkal cilvēki būtu laimīgāki. Jo, ja nav strikti uzrakstīta aktivitāšu plāna, ja nav strikti skaidrs, kas būs rezultātā, tad, protams, tās izmaiņas, kas seko projektā un saistītas ir ar kadru maiņu, ar kaut kādu institucionālu maiņu vai ar kaut ko tādu, kas pēkšņi tiek pieņemts kā dokuments un jāievēro visiem projekta darbiniekiem, to vienkārši nav iespējams izdarīt. Tāpēc, manuprāt, ir ideja, ir ļoti skaidrs rezultāts un ir ļoti skaidrs, ko un kā tu gribi pasniegt arī plašākai auditorijai. Vispārējais ir detaļas. Ideālā variantā būtu situācija tāda, kad jau izejot programmai un kad ir apstiprinātas vadlīnijas, mēs jau būtu gatavi iesniegt projektu. Bet, diemžēl, tā nenotiek, un katrai pašvaldībai savas prioritātes jau ir jāizvirza krietni iepriekš un jāizstrādā visa nepieciešamā tehniskā dokumentācija. Un tad, kad iziet konkrēta programma, tad, lai būtu gatavi alternatīvie tehniskie risinājumi, gatavās projektu idejas, kad startēt. Jāsaka kāds ieteikums arī pārējiem, kuri vēl nav rakstījuši, īstenojuši, realizējuši projektus. Darba grupā noteikti ir jābūt kādam, kuram jau ir pieredze projektus īstenojot, un neapšaubāmi ir jābūt perfektām angļu valodas zināšanām. Sameklēt labus un uzticamus partnerus, pirmkārt. Sākt projektu plānošanu no pareizā gala, uzstādot sākumā mērķus, ko vēlamies sasniegt un ņemot vērā situāciju, ko vēlamies mainīt. Un trešais ir ļoti uzmanīgi jālasa ieviešanas vadlīnijas. Lielākais varbūt tās trūkums, ja mīnus bija tas, ka projektu jācenšas realizēt iespējami ātrākā laikā, vai vismaz jāuzsāk realizācija ātrākā laikā kopš tā apstiprināšanas brīža, ja? Vai arī rakstīšanas brīža, jo būtībā mainās izcenojumi, mainās kaut kādi noteikumi, nosacījumi, un tu nevari tam izsekot līdzi, ja? Ja mēs uzrakstām šogad projektu un nākošā gadā mēs viņu sākam īstenot, tad vēl nekas īpaši varbūt nemainās, bet mūsu situācijā bija ļoti grūti tam visam tikt līdzi, un bija kaut kādas lietas, kas, teiksim, arī izmaiņas, kuras tika ieviesas projekta īstenošanas laikā, varbūt kalpoja par tādu kā pozitīvs atbalsts tam, ka mēs apvienojām grupās tēriņus un varēja kaut kā vienkāršāk bija nekā sākumā, bija vesels saraksts ar šīm summām un ar visādām cenu aptaujām un iepirkumi bija projekta laikā. Mēs noteikti varbūt plānot nedaudz garāku šo projektu īstenošanas laiku un vairāk laika ieplānot atskaitēm, jo pirms tam, cik mums nebija šādas pieredzes, mēs nevarējām iedomāties, cik tāds laika aizņem atskaites. Protams, mēs tikām ar visu galā, bet tas bija ļoti saspringts un smags darbs. Realizējot jaunus projektus, lielākais akcents jāliek uz tehnisko dokumentāciju, tad, lai tiešām tehniskā dokumentācija būtu kārtīgi sagatavota, labāk vairāk reizes pārbaudīt. Rūpīgi jāpieiet arī pie iepirkuma procedūrām. Specifika tāda, ka katrā valstī iepirkuma procedūras ir specifiskas, un, protams, ir galvenais partneris, kas ir atbildīgs par visu projektu, par projekta vadību, ir jāorientējas arī, jāmēģina orientēties arī citu partneru normatīvajos aktos. Šeit ir svarīgi pateikt, ka pēc iespējas vairāk jātiekas ar partneriem, jābrauc ciemos, jāizrunā visas problēmas un jāizrunā visi procesi, kas ir saistīti ar projektu. Jo vairāk mēs runājam ar partneriem, jo lielākas cerības, ka mums viss kopā izdosies. Noteikti
es novēlu rūpīgi izstrādāt projektē pieteikumu, arī sastādīt pēc iespējas detalizētāku un precīzāku projekta budžetu, lai realizējot projektu nevajadzētu veikt ļoti daudz projekta izmaiņu, kas savukārt aizņem laiku un noteikti arī spēku. Rūpīgi izvēlēties projekta partnerus, jo no tā īstenībā arī ir atkarīgs projekts. Daži, paldies Dievam, manus projektus tā nav bijis, bet es zinu gadījumus, kad viens partneris bremzē visu projekta īstenošanu. Un jau šajā stadijā jums un mums ir jāsaprot, ka no partneriem, no tās komandas ir atkarīga projekta realizācija, atskaites, aktivitātes un tā tālāk un tā tālāk. Novēlu visiem veiksmi projekta izstrādes procesā, gandarījumu un iedvesmu. Būt neusticēšanos darbiniekiem, kad vadītāji uzņemas pārāk lielu koordinējošo lomu projektos, vēlāk vadītāji ir aizņemti, vadītājiem ir savas lielās lietas un vēlāk arī pārobežu projekts tiek nolikts kaut kur varbūt zemākajā atvilknē, jeb pēdējos vanu sarakstā. Līdz ar to arī varbūt tā ir tāda arī vērojama kļūda iepriekšējo projektu ieviešanā. Teiksim tā, Latvijas pieredze laikam ir drusku cita nekā Lietuvas pieredze. Ar šo problēmu visu laiku saskārās Lietuva īstenībā. Kādēļ? Tādēļ, ka 10% līdzfinansējumu mums nodrošināja valsts, un tas bija ļoti liels atspējas uzreiz, jo pirmkārt mums bija realizēti līdz tām projekti, un mums bija, varētu teikt, arī tāda neliela ekonomija, kas it kā mums radīja tādu finansiālu drošību pašiem. Līdz ar to mēs ar šādu problēmu īsti nesaskārāmies, bet Lietuvas partneris visu laiku teica, ka viņiem ir drusku varbūt laikus jāplāno, laikus jāparedz, kaut ko vēlāk jāapmaksā, bet jāsaka uzreiz atkal visi tie pakalpojums vērsti, ko mēs sadarbojāmies, bija ļoti pretīm nākošas, un mums nebija problēmas ar to, ka ja pasākums notiek, es nezinu, jūnijā un rēķinus apmaksā septembrī, mums tiešām viss nāca pretim, un mēs to neizjutām kā lielu barjeru. Ja? Ko šeit vajadzētu teikt? Vajadzētu teikt, ka nedrīkst baidīties vienalga tos līdzekļus izmantot. Ja tā aktivitāte ir plānota, ja, tad Baltkrievi no sākuma rīkojās kādā veidā. Viņiem tā naudiņa nebija ieskaitīta, viņiem tās naudiņas nebija daudz, un viņi kā neko netērēja. Bet netērējot, viņi principā nerada to pozīciju, ka viņiem ieskaita arī nākamajā periodā. Un kamēr viņi to saprata, ja, varētu teikt tā, ka viņi arī zaudēja apmēram, 6-7 mēnešus uz to, kamēr viņi iesildījās. Ja. Tāpēc, protams, ka projekta finanses ir zināms risks, bet ja tu rīkojies saskaņā ar savu aktivitāšu plānu, tad mana pieredze projektos rāda, ka nav bijis tā, ka tev neatmaksā vai neattiecina, ja, bet skaidrs, ka tev ir jāievēro tie spēles noteikumi, ko tu pats esi piekritis darīt. Savukārt pārējiem partneriem, protams, ka ir vienkārši jāieplāno šis līdzfinansējums. Tur citu variantu nav. Var padomāt, kādas aktivitātes, kādas pasākumus varētu finansēt no saviem budžetiem, bet tas līdzfinansējums tomēr ir jāspēj ieplānot. Un arī naudu projektu pabeigšanai ir jāspēj ieplānot. Nav variantu. Jāsaka, ka lielākā daļa no visām problēmām izriet no tehniskās dokumentācijas, izriet no tehniskajiem projektiem. Jo izstrādājot tehniskos projektus radās vienas problēmas, bet tad, kad mēs sākam realizēt konkrētus projektus, sākas būvniecības darbi, tad jau atklājas visādas tehnisko dokumentu nepilnības. Un mēs esam spiesti ļoti saspiestos apstākļos risināt tehniskus risinājumus, izstrādāt jaunus darbu veidus un labot tās kļūdas, kuras būtu ideālā variantā jau jāizlabo pie tehniskās dokumentācijas sagatavošanas. Šeit ir ļoti svarīgi pateikt, ka ļoti rūpīgi jāpieiet pie tehniskās dokumentācijas sagatavošanas, labāk lieko reizi pieaicināt speciālistus, kas izstrādā speciālās izpētes, kas izstrādā
veic šo dokumentu analīzi, lai maksimāli ar labiem tehniskiem projektiem pieiet pie konkrēta projekta realizācijas. Pats pirmais un galvenais, ko vajag darīt, balstoties uz to pieredzi, ko mēs ieguvām šajā projektā, ir runāt, nepārtraukti komunicēt ar partneriem, jo tikko tu palaid garām kaut kādu mazāko niansi, uzreiz seko lielākā kļūda varbūt, tāpēc galvenais ir komunikācija. Ja ir kāda problēma, tad gan partneri, gan vadošais partneris ziņo viens otram. Un kopīgi tiek risinātas šīs problēmas. Tad sinerģija, gan vertikālā, gan lineārā sinerģija starp partneriem, starp iedzīvotājiem, sadarbība ar sekretariātu, sadarbība ar vadošo iestādi un laicīga informācija. Pirmajā viesošanās reizē Baltkrievijā mums tātad pirmajā gadā bija plānota pieredzes apmaiņas semināri. Un mēs aizbraucam, tas ir marta mēnesis, jā, tad Baltkrievijā ir diezgan dziļa ziema, ir fantastiska vieta, kur mūs uzņem, tā ir Muiža, ar patiešām ļoti labu šo te gan iekārtojumu, gan visu, jāsaka, infrastruktūru un servisu, bet ir tāda viena maza nianse. Mēs gatavojam virtuālo platformu, un skaidrs, ka mums ir vajadzīgs internets. Un mēs visi semināru dienas esam pilnīgi bez interneta. Tā. Es nezinu, vai tas ir kurios, bet tā bija pirmā pieredze Baltkrievijā, un tā nebija tā labākā, un tad vinēja tie, kuriem līdzās bija mazie flešiņi, kuriem bija kaut kas sagatavots, bet tas bija ļoti, ļoti sarežģīti. Jā. Bet nākamās reizēs viss bija kārtībā. Bet pirmajā reizē mēs bijām pilnīgi izolēti no pasaules. Mēs strādājām ar senajām metodēm, filmējām uz tāfeles, jā, tur tā. Būtu jauks kurios, bet ļoti vajadzīgs mūsu ikdienas projekta realizācijas dzīvē bija tāda, kad Baltkrievu koordinatoram bija jānogādā dokumenti Latvijas pusē. Un mūsu koordinators, viņš izdomāja, ja ir aizliegta robežšķērsošana ejot kājām, tad viņš bija noīrējis velosipēdu un pārbrauc pāri robežai ar velosipēdu. Mans personīgais interesantais ieguvums no šī projektā, tad, kad es sāku strādāt projektā, es vispār nezināju krievu valodu, es zināju tikai kaut kādas dažas pamatfrāzes. Un uzreiz pirmajā darba mēnesī pirmā sapulce bija Baltkrievijā, visi runā krieviski, es neko nesaprotu. Man ir kauns visiem prasīt, lai tulko, un tā pamazām. Kāds pamazām? Ļoti ātrā tempā es iemācījos vismaz saprast krieviski un nekautrājos arī runāt. Tas bija ļoti kuriozi visiem apkārtējiem, jo es uzreiz sāku runāt krieviski un ļoti nepareizi, kā līdz šim brīdim. Bet tagad jau ir tas moments, pateicoties projektam, ka es varu pateikt visu, ko es gribu krieviski. Un jā, un otrs tāds mazais interesantais moments, ka pateicoties šim projektam, es esmu nokļuvusi Lietuvā, strādāju Latvijā, dzīvoju Lietuvā, esmu iemācījusies lietuviešu valodu kaut cik, un jā, un kā jau, ja jūs jautājat, kāpēc tas tā notika, tad mani Braslavas kolēģi šo diagnozi uzstādīja ļoti ātri. Viņi saka, ir tāds teiciens, kāpēc tā dzīvē notiek, ka ļubovs lā. Un līdz ar to es varu secināt, ka pārobežu sadarbībā vajadzīga liels izdoma apjoms un kreativitāte.